Labrīt visiem! Šodien uzstāšanās tēma ir nodarbināmība, uz kurieni virzamies. Konferences centrā ir cilvēks, cilvēka labjūtība. Un mēs zinām, ka darbs ir radījis arī mums zināmu identitātes pazīmi. Kas mēs esam? Mēs bieži izpaužamies caur šo darbu. Savā prezentācijā runāšu par trīs jautājumiem, kas ir nodarbināmība, kādi ir nodarbināmības izaicinājumi un kādi ir iespējamie risinājumi. Tātad, kas ir nodarbināmība? Nodarbināmība ir plašāks jēdziens nekā nodarbinātība, jo tā ietver sevī spēju ne tikai atrast savai kvalifikācijai atbilstošu darbu, būt sekmīgam šajā darba vietā un profesijā, bet tās ir arī zināšanas prasmes spējas mainīt darba vietu, jo mainās profesijas, parādās jaunas iespējas, tāpat arī tās ir spējas radīt darbu sev un citiem. Mēs dzīvojam nenoteiktības pasaulē, bieži vien to sauc arī par VUKA pasauli, tā ir nepastāvīga, nenoteikta, sarežģīta, neskaidra. Un šī nenoteiktība tikai pieaug, jo mums grūti tagad pat apzināties, kādas 10, 20 gadu, 30 gadu griezumā varētu tendences būt gan ekonomikas jomā, gan geopolitiskajā, gan ekoloģiskajā, un šīs visas tendences mijo darbojas un rada mums tādu stāvokļu nenoteiktību, tad ir grūti apzināties šobrīd, kā šīs stāvoklis ietekmēs mūs kā atsevišķus indivīdus vai kā organizācijas un kā mūsu atbildes reakcija būs vai ne radījusi mums atkal citu situāciju. Šīs jaunās tehnoloģijas, ko jūs jau visi pazīstat, rada atkal kaut kādus jaunus stāvokļus. Mēs pat 10 gadus atpakaļ nevarējām iedomāties, ka 3D printeri varēs printēt mašīnu detaļas, velosipēdus, gitāras un pat pārtiku. Nākotnes nodarbināmība. Nākotnes nodarbināmība nav tāls nākotnes jautājums. Šie visi izaicinājumi pārmaiņas skar mūs jau tagad, un mēs vai ne nevaram, protams, saglabāt tās izzūdošās darba vietas, bet mēs varam parūpēties par cilvēkiem, mums ir jābūt atbildīgiem par viņu nākotni. Šī jaunā darba pasaule, kas veidojas mūsu acu priekšā, maina mūs kā cilvēkus, mums ir mainījusies mentāla attieksme pret darbu, mēs paši meklējam izaicinājumus, gribam pamēģināt jaunus spēkus jaunās profesijās, varam strādāt attālināti un tehnoloģijas to visu iespējo. Mēs paliksim arī šajā jaunajā darba pasaulē jaunlietotāji uz visu mūžu, jo mēs esam daļa no procesa, kas rada gan progresu, gan rada jaunus izaicinājumus. Un daudzas tehnoloģijas vēl nav radītas, kas mums atkal liks padomāt un pārdomāt, uz ko mēs īsti spējīgi esam, un dzīvosim turpmākos gadus tādās cilvēku identitātes krīzes apstākļos, meklēsim, kam īsti mēs esam radīti. Dienas kārtībā ir jautājumi, kāda ietekme uz jaunām tehnoloģijām ir uz to, kā mēs strādājam, kur mēs strādājam, kāda ir mūsu vieta automatizētā pasaulē un vai mums vispār nākotnē būs jāstrādā. Ir veikta aptauja vairāk nekā 10 000 respondenti no vairākām pasaules vietām, kad viņiem uzdot jautājumus, vai viņus baida šī nākotne. Kā jūs redzat, lielākā daļa, viņi ir sajūsmināti 37%, 36% saka, ka es jūtos droši, ka es nepazudīšu, 18% nu tā drusiņ bailīgi skatās uz šo nākotni un 8% saka, man viena alga, es tik tālā nākotnē par to nedomāju. Vai mums piemīt nākotnes aklums? Ir jau grāmatas sarakstītas par nākamajiem 100 gadiem, grāmatas ir sarakstītas par nākotnes vēsturi. Skaidrs, ka liekas, vai mums piemīt spējas. Jā, šīs spējas ir dabiskas, un cilvēkam piemīt izzināt nākotni, saprast attīstības tendences, un tie, kas ir vadībā, tiem, protams, piemīt šīs spējas, un viņi izmanto jaunākās metodes, lai saprastu šīs tendences, kas notiek. Klaus Švābs, kas organizē Pasaules ekonomikas fórumu Davosā, ir teicis tādus viedus vārdus, ka pat labi mēs stāvam uz tehnoloģiskās revolūcijas, kas būtiski mainīs veidu, kā mēs dzīvojam, strādājam un esam savstarpēji saistīti. Šī mēroga ziņā nekas iepriekš nav pieredzēts. Un gribētos to mazliet tā ilustrēt, ka mēs vai atrodamies šeit, kur tas cilvēciņš, un nākotnē mūs sagaida tāda eksponenciāla izmaiņa. Es ar to domāju. Šīs tehnoloģijas, kas tika iezīmētas, par ko es mazliet runāju,
viņa savstarpēji miedarbojas un radot jaunas tehnoloģijas, mēs redzēsim pārāvumus daudzās industrijās, mēs redzēsim jaunu industriju, rašanos, vecās mirst, jaunās dzimst. Protams, šī pārēja ir sāpīga, jo jau šobrīd ļoti daudz miljonu cilvēku ir bez darba, jo šīs gudrās pilsētas, pat tāds jēdziens jauns parādās kā loģistikas internets, enerģijas internets, viņš mainīs kardināli veidu, kā mēs dzīvojam un kā mēs dzīvosim nākotnē. Atskatoties pagātnē, mēs redzam, ka sabiedrība ir izgājusi noteiktus attīstības posmus. Līdz 19. Gadsimtam tāda agrārā ekonomika, tad industriālā, tad pakalpojumu, produktivitātes virzītā ekonomika, un tagad mēs esam iegājuši inovācijas laikmetā, un šīs inovācijas ir mums visapkārt. Vienīgi mēs dažreiz domājam par tādām tehnoloģiskām inovācijām vairāk, bet praktiski ir ļoti daudz daudzveidīgas formas un veidu inovācijām, kā piemēram dizaina virzītā inovācija, kas balstoties uz mūsu iztēlu, uz mūsu tehnisko iespēju izmantošanu, rada jaunu nozīmi industrijām un arī pilnīgi rada jaunas industrijas, jaunas vajadzības var tikt apmierinātas. Šī fotogrāfija nāk nu, stāsts par to, ka 1903. Gadā brāļi Vaini 17. Decembrī veica pirmo lidojumu pasaulē. Cilvēki to pat nepamanīja. Pagāja mēneši, pat pagāja gadi, kad beidzot vai ne sabiedrība sāka interesēties, kas īsti notiek. Lai gan mēs nedzīvojam 1903. Gadā un sociālie mediji var ziņot par to, kas notiek visapkārt, bet vai mēs tam pievēršam uzmanību arī pat laban? Burtiski šajās dienās alfabets izmēģināja Jaunzēlandē jaunu mašīnu, kas lido, kas spēj pacelties kā helikopters un pēc tam lidot kā lidmašīna. Tas viss mums notiek pat laban. Un šī gadsimta laikā mēs sasniegsim vairāk kopā nekā iepriekšējos miljonos gadu kopā ņemot. Šie lielie tehnoloģiju pārāvumu procesa posmi, droši vien jūs paši esat savā dzīvē to pieredzējuši, ka sākumā nu, neviens nepievērš uzmanību, pēc tam ar laiku sāk jau ticēt, ka tas neiespējamais kļūst iespējams. Tas notiek ar zināmu laika nobīdi, un šī laika nobīde šobrīd samazinās. Ja pagājušā gadsimtā tas prasīja vairākus gadus, pirms žurnāls sāka interesēties, ko īsti tie brāļi dara, tad tagad mēs tam pievēršam uzmanību daudz vairāk, jo mēs esam savienoti, mēs tvītojam, mēs viens otru informējam. Un šīs pašvadāmās mašīnas jau tagad ne tikai tiek testētas, jau brauc pa ielām, un ar vien vairāk, piemēram, Dubajā līdz 2030. Gadam viņi plāno, ka vismaz 50% no autobusiem, kas tiks izmantot pilsētā, būs pašvadāmās mašīnas. Jauno tehnoloģiju pārāvumi parādās nemanāmi, un attīstoties pārveidojas par kaut ko galīgi negaidīti. Tas, piemēram, attiecas arī uz droniem. Vai dažus gadus atpakaļ, kad droni pirmoreiz parādījās, mēs varējām iedomāties, ka droni būs taksometri. Un ja mēs paskatāmies arī, kur tik tagad tos dronus neizmanto, piemēram, putnu atbaidīšanai lidostā, lai mēs justos drošāki, lai lidmašīnas tiešām varētu pacelties gaisā, droni var pārvadāt mājas un ne tikai droni tiek iespējot arī atrast pazudušos bērnus, pazudušos dzīvniekus. Droni var mums ziņot arī par kaut kādām nelaimēm vai meklēt citus risinājumus. Finanšu pasaule ir pārveidojusies mūsu acu priekšā, ir pagājuši, protams, vairāki gadi kopš radīta pirmā debetkarte un kredītkarte, bet tagad, ja mēs skatāmies, mēs jau nebriedamies par to, ka jau varam maksāt ar telefonu. Nākotnē varbūt būs, ka mums būs gudrās lēcas, kas ļaus ar aci pamirkšķinot veikt maksājumu. Roboti. Tas bija cilvēku sapnis radīt mašīnas, kas aizstās tādu darbu, kas cilvēkam nu, tiešām nav raksturīgs, kas cilvēka identitāti neattīsta. Un, ja mēs skatāmies, tad 2019. Gadā vairāk nekā 1,4 miljonu industriālo robotu tika izmantoti dažādās rūpnīcās pasaulē, ietekmējot gandrīz katru darba vietu. Parādās tāds jaunais iedziens kā tumšā rūpnīca, un šī tumšā rūpnīca būs tad, kad cilvēku nebūs, jo, kā jūs redzat, ir jau arī nu, 60 tūkstoši darbinieki ir aizstāti ar robotiem Foxon rūpnīcā, un cik uzņēmums saka, jā, mēs jau tuvākajos gados 75% no 3000 darbiniekiem aizstāsim ar mašīnām un izslēgsim gaismu, lai roboti strādā. Robotiem ir savas priekšrocības, bet, protams, cilvēkam arī būs vieta šajā digitalizētā pasaulē, bet par to es mazliet vēlāk parunāšu.
Bez šiem industriāliem robotiem parādās visdažādākie robotu veidi, kā piemēram sociālie roboti, kas palīdz cilvēkiem, kas palīdz jums mājās, varbūt, ja jūs esat izkritis no gultas, jūs iecelt atpakaļ. Ja mēs dzīvosim vairāk nekā 100 gadu un tad negribam, lai kāds par mūs rūpēs, tad robots to varētu izdarīt. Bet šie sadarbības roboti, viņi kļuvuši lētāki no 25 tūkstošiem līdz 45 tūkstošiem maksā, un tas atkal paaugstina gan produktivitāti, gan rada izaicinājumu. Darba vietā. Ja mēs lūkojamies Ķīnas virzienā vēl mazliet vienu mirkli, tad Ķīna pat laban miljardu lielus resursus virza uz to, lai pārvērstu Ķīnu no sviedru fabrikas uz inovāciju fabriku. Tad varat iedomāties, ja no Ķīnas nāks inovāciju vilnis, jo katru gadu 8 miljoni absolventu pabeidz universitātes Ķīnā, un tas arī nāk no Indijas, šis teiksim, jaunais smadzeņu vilnis kapitāls, kas pārveidos atkal daudzus veidus, kā mēs iedomājamies dzīvi kopumā. Ja Amerika testē tādu Amazon Go jauno iepirkšanās veidu, ka mēs ar mobilo tālruni ieejam veikalā nesastopot nevienu kasieri, tad Ķīnā jau ir šie kioski līdzīgi kā Latvijā Narvesen, kad jūs vienkārši ar bāra kodu ieejat, iegādājaties preces, izejat un nesatiekat nevienu cilvēku. Automatizētas viesnīcas, jo roboti pārņem ne tikai ražošanu, pārņem arī pakalpojumu sektoru. Protams, mēs gribam sastapt cilvēkus, bet ir jaunā paudze, kuri diezgan labi sadzīvo ar to, ka viņi apkalpo cilvēkus un roboti apkalpo cilvēkus, tas viņiem liekas ļoti aizraujoši. Virtuālie asistenti. Virtuālie asistenti jau šobrīd tiek izmantoti, un kā jūs redzat, ka tuvāko 10 gadu laikā varbūt mēs pat nespēsim atpazīt, vai mēs sazinamies ar cilvēku vai ar virtuālo asistentu, un šobrīd jau testa režīmā tas tiek pārbaudīts, vai cilvēks spēj atpazīt, ar ko viņš īsti sarunājas, vai ar virtuālo asistentu, vai ar cilvēku, un liela daļa kļūdās. Mākslīgā inteliģence turpina aizstāt cilvēku darbu, radot arī jaunu darba saturu tiem, kas piedāvā, piemēram, apdrošināšanas sabiedrībā. Mākslīgais inteliģence jau rēķina dažādas apdrošināšanas izmaksas, atkal palīdzot cilvēkiem pievērsties nozīmīgākiem darbiem. Un tad mēs domājam, kam īsti cilvēks ir radīts. Un mākslīgā inteliģence izaicina cilvēkus arī atņemot mums varbūt tos darbus, kas likās, nu to var paveikt tikai cilvēks, piemēram, nolasīt no lūpām. Ir radītas tehnoloģijas, kas spēj nolasīt no lūpām tekstu pat labāk nekā cilvēks. Tas pats attiecas arī uz mūzikas radīšanu. Ja pirms tam likās, ka katru noti var radīt tikai cilvēks emociju iespaidā, tad jau 2010. Gadā bija datoru klāsteris, kas komponēja mūziku, un šobrīd jau ir radījis vairāk nekā miljonu dziesmu, un šīs dziesmas ir dažādos žanros pēc jūsu gaumes, vai nu džess, vai nu blues, un Londonas simfoniskais orķestris jau atskaro mūziku, ko ir radījis dators. Lietu internets, 25 miljārdu savienotas lietas radīs nepārtrauktu datu plūsmu, kas ļaus mums efektīvāk pārvietoties, gan vai ne pārvietot dažādas lietas, gan risināt problēmas ikdienas. Un atkal, ja mēs domājam par šo lietu internetu, tas rada pieprasījumu pēc jaunām profesijām, kā piemēram pēc datu zinātnieka profesijas, kas atkal būs nepieciešams apgūt jaunas prasmes. Mēs jaunās realitātes laikmetā varam sadarboties gan klātienē, gan neklātienē. Mēs varam dažu sekunžu laikā mainīt vietu, mainīt saturu, izmantojot jaunās iespējas. Un palīdzot darbiniekiem, darbojoties ar datiem, iegūt dažādus jaunus risinājumus lietām, kas iepriekš likās neiespējami. Darbs arvien vairāk tiek saistīts ar cilvēku atjautību, radošu problēmu risināšanu un sadarbības prasmēm ne tikai starp cilvēkiem, sadarbības prasmes arī ar robotiem, un tas maina šo vidi, maina darba nozīmi un maina darba veidu. Mēs bieži vien pat varam sev uzdot jautājumu, ko īsti mūsdienās nozīmē darbs. Darba satura maiņa attiecas gan uz ķīmiķiem, gan uz dizaineriem, gan uz ārstiem, gan uz citām profesijām, jo jaunās tehnoloģijas ļauj mums strādāt gudrāk risināt lietas, problēmas, par ko mēs varbūt vieni paši saskarot konkrētu pacientu, runājot ar viņu, nespējam apzināt risinājumus, bet ja tas ir sadarbībā ar šo
mākslīgo inteliģenci, tad mēs piekļūstam milzu lielam datu apjomam. Digitālās veiklības nozīmes pastiprināšu, tāpēc, ka tagad šajos apstākļos uzņēmumu vadītājiem jāpieņem ļoti sarežģīti lēmumi, un tas pats attiecas uz to, ka viņi prasa arī no darbiniekiem, lai viņiem piemistu šīs prasmes, kas nepārtraukti ir jāattīsta, lai gan mēs ne visi mācamies tik veikli un ātri, kā būtu nepieciešams. Te vai ne tā attēlā jūs redzat, ka blakus ir Amazon Alexa piemēram, un jūs jau vai ne sēžot un pieņemot lēmumus, varat pajautāt konkrētus jautājumus, un jums šīs atbildes tiek sagatavotas. Taču tās ir kritiski jāizvērtē, un tur tas cilvēka prāts nepieciešams. Attālums starp digitāliem līderiem un atpalicējiem pastiprināsies tuvākajā laikā. Mēs pieredzēsim daudz uzņēmumu slēgšanu, darbinieku atlaišanu, jo arī uzņēmumu darba cikls saīsinās. Un šī jaunā tehnoloģija duālā daba no vienas puses ļauj mums paaugstināt produktivitāti, samazināt resursu patēriņu, bet no otras puses paliek jautājums, vai tiešām mums nebūtu jāuztraucas par tiem, kuri tiks izstumti no darba tirgus, vai viņi spēs atrast sev jaunu darbu, jo darba drošība šobrīd ir mirusi, un tā vietā parādās portfeļu prasmes, un šīs portfeļu prasmes jums nepārtraukti ir jāattīsta, lai jūs būtu spējīgs tik galā ar šiem jaunajiem izaicinājumiem. Digitālās pārādīt darbu mazākos darbiņos, un darbaspēks tagad ir pieejams 24 stundas 7 dienas nedēļā. Notiek darba fragmentēšanās un specializēšanās, ja mēs paskatāmies, tad ir pat labi 76 mājaslapas, bet to skaits noteikti pieaugs, kur jūs varat pieteikties un izpildīt konkrētu darbu, kā piemēram viena interesanta mājaslapa ir task rabbit. Jā, tātad uzdevumu zaķītis, trusītis, ka es varu veikli paveikt kaut kādu darbu un pieprasījums ir pēc ārpakalpojumiem, kas pieaugs. Ir veikti pētījumi, ka internets ir, protams, mainījis darba saturu un ka pat laban darbinieki atrodas visās pasaules vietās un šis atkal ir jauns veids, kā domāt par savu vietu šajā pasaulē. Un vairāk mēs orientējamies uz organizācijas lomas un darba veicēja lomas maiņu. Mums vairāk jādomā par sadarbību, pazūt tas attālums starp darba vadītājiem un izpildītājiem. Organizācijas kļūst par tādām kā darba koordinācijas vietām un jauni darba organizācijas principi, kad mēs domājam arī par tādām ambientām organizācijām, kad pamatkompetences saglabā organizācija pārējās tiek iepirktas ārpakalpojumā. Jo paralēli šīm norisēm vēl kopš 2000. Gada pašnodarbināto skaits nemitīgi pieaug. To jūs laikam varat arī vērot sev visapkārt, ka jaunieši arvien vairāk vēlas kļūt neatkarīgi, autonomi un mazāk iet uz darbu, uz vienu darba vietu strādāt 8 stundas diennaktī. Tātad 34% jau no darba spēka Amerikā strādā kā pašnodarbinātie un 20. Gada vidū, kas ir gandrīz tepat, vairāk nekā puse darbosies kā pašnodarbinātie. Neraugoties uz to, ka pašnodarbinātiem finansiālā drošība, sociālā drošība samazinās, bet viņi tomēr atzīst, ka viņi nemainītu šo autonomiju, brīvību pret amatu prestižu, pret finansiālo drošību, jo viņi vairāk paļaujas uz savām prasmēm un saprot, ko viņi varētu panākt darbojoties patstāvīgi. Laiks ir jaunā valūta. Kā ir teikusi kolēģe, ka cilvēki nevēlas strādāt 40 gadus un pēc tam aiziet pensijā, viņi nevēlas tik ilgi gaidīt, lai sasniegtu savus mērķus globāli ceļojošu tīklu darbinieku, ko sauc par digitāliem klejotājiem, viņu skaits pieaug, jo viņi vēlas izbaudīt savu brīvo laiku, izvēloties strādāt attālināti un mainot darbu un parādot savas iespējas. Tūkstošgadi arī izaicina esošo kārtību, mēs vairs nevaram motivēt viņus ar tādiem pašiem faktoriem, kā manas paudzes, piemēram, cilvēkus organizācijas cenšas radīt tādas biroja telpas, kur darbinieki ļoti labi, ērti, kur viņi gūs gandarījumu prieku no tā, ko viņi dara, un šī uzmanības centrā tagad ir savstarpējā uzticēšanās, nevis uzskaitot laiku, cik laika daudz tu pavadi šajās telpās, bet kāda ir produktivitāte. Vai mums tomēr ir jāuztraucas? Jā, ir.
jo daudzi reģioni cīnas ar bezdarbu un bezdarbību, kas kavē attīstību. Starptautiskā nodarbinātības organizācija parāda, ka 2019. Gadā vairāk nekā 212 miljoni cilvēku pasaulē būs bez Prasmju trūkums un inovācijas atpaliek no ekonomikas sistēmām ir galvenie faktori, kas kavē darba spēju trūkumu darba tirgos. Ja iepriekšējā gadsimtā, kad bija industriālā, iepriekšējos gadsimtos vēl ātrāk bija industriālā revolūcija, tad bija dotas vairākas desmitgades, lai šīs prasmes tiktu pielāgotas. Tagad mums šī laika vairs nav. Tagad jau biznesa pieprasa dodiet mums datu zinātniekus. Mēs vai ne tikai domājam jaunas programmas, varam vaļā, lai šos datu zinātniekus sagatavotu, bet biznesa straujiem soļiem iet pa priekšu, un tātad šo prasmu iespējošana ir mūsu arī visas sabiedrības kopumā. Atbildība. Scenārija liecina, ka līdz 2030. Gadam no 75 līdz 375 miljoniem strādājošo, gandrīz 14% no visas pasaules darba spēka būs jāmaina profesiju kategorijas. Visiem darbaņemējiem būs jāpielāgojas, jo viņu profesijas attīstās līdzās ar vien spējīgākām mašīnām, un tas prasīs augstāku izglītības līmeni, cita veida attieksmi, cita veida kompetences, lai mēs varētu realizēt sevi šajā jaunajā pasaulē. Pasaule mainās mums apkārt un tiecas uz nākotni, kur darbiniekiem un cilvēkiem katram varbūt ir jāpārdomā, kā es varu saglabāt sev ienākumu radīšanas avotus, jo mēs ne tikai ejam uz darbu, lai realizētu sevi, bet arī nodrošinātu nepieciešamos ienākumus, un attīstoties tam visam mums vajag padomāt par to, vai mūsu darbs netiks aizstāts. Jaunā realitāte citātu nolasīšu, ka blakus manai mājai restorāns, kurā nav neviena algota kasiera, tā vietā ir rindas un mašīnas, kas pieņem pasūtījumus. Pēc pāris minūtēm tad piebrauc tāds robotiņš, atnes tev paplāti. Tas ir, liekas, nu, ne pārāk skaisti un aizraujoši, bet robota, ko tik vien tagad nedara, cep picus. Ir Amerikā jau uzņēmumi, kur ir automatizēta hamburgeru ražošana. Roboti var jums sagatavot kokteili, var sagatavot pusdienas, ja nepieciešams. Tātad tas viss tiek iespējots. Kā paaugstināt nodarbinātību? Kādi ir risinājumi? Darbiniekiem jātiek galā ar atlaišanu, štata vietu samazināšanu, uzņēmumu un darba apvienošanu neveiksmīgiem jaunu uzņēmumiem. Mums ir jādomā par to, ko jūs varat izdarīt un kā jūs varat izdarīt ar tām prasmēm, kas jums ir, lai nodrošinātu ienākumu drošību. Un šis pārmaiņu temps samazina prasmju dzīves ciklu. Nav vairs tāds jēdziens kā stabilas prasmes, kas palīdzēs jums navigēt pa nākotnes okeānu. Darbiniekus būs jāapmāca, jāpārmāca, jāpārmāca un vēlreiz jāpārmāca. Mūžizglītība būs jaunā mantra. Digitāla ekonomikai nepieciešamas augstāka līmeņa prasmes un darba devējiem ļoti grūti zināt, kāda šīs prasmes būs nepieciešamas pēc pāris gadām, kāda vērtība, kāda dzīves pieredze būs vērtīga, un mēs zinām, ka arī šobrīd jau pat laban roboti atlasa darbiniekus, izmantojot jūsu LinkedIn profilu piemēram, un arī darbiniekiem ir ierobežota motivācija apgūt jaunas prasmes, jaunas tehnoloģijas, jo mēs nezinām, kas nāks tālāk. Un četri jautājumi, kas mums jāuzdod katram sev par lielākām iespējām, ka darbs tiks automatizēts. Vai darbs ir saistīts ar tādām funkcijām, kas attēlo precīzi definētus resursus un precīzi noteiktus rezultātus? Vai pastāv lieli datu kopumi, kas satur ievades un izvades pārus? Vai ar šo darbu kopas arī var izveidot, vai uzdevumi ir sniegt skaidrs atsaucu uz skaidri definējumiem mērķiem un rādītājiem, un vai ir pieļaujamas kļūdas. Tātad no vismaz cenšas mēģināt jums pateikt priekšā pētnieki, kas skatās, vai tiešām jums tā pārliecība ir ļoti stingra, tas, ko jūs darat, būs pieprasīts arī nākotnē. Ir futūristi, kas mēģina radīt tādus ietverus un saprast, kuri tad nākotnes darbi tiks pieprasīti, kuri nebūs, kādi jauni radīsies. Un es minēšu tikai dažus. Digitāli arhitekti, paplašinātās realitātes arhitekti, alternatīvās valūtas bankieri, lieko datu vadītāji, pilsētu agronomi, pat parādās tādas profesijas kā bērnu dizaineri, ka jūs varat izvēlēties no sava genoma tur kopas un skatīties, vai tiešām nav mazliet jāpārveido un jāizņem kaut kādas kļūdas dabas, lai bērns piedzimtu vesels skaists un dzīvot ilgi. Tātad mēs redzam, te ir arī printēto bioorgānu aģenti, jo pat laban jau tiek printēti orgāni,
Ķīna vismaz pretendē uz to, ka viņi jau pirmās nieres ir izprintējuši ārste gan saka, ka tas ir kaut kāds fake news, bet nu kopumā mēs sekosim līdzi, jo pieprasījums pēc cilvēku orgāniem pasaulē pieaug. Kāpēc, lai to neradītu arī šādā veidā, ka mēs meklējam iespējams to izprintēt? Risinājumu meklējumos vēl nepieredzētu mūsdienu problēmu sarežģītību nosaka nepieciešamību pēc jaunām spējām, pēc jaunām pieejām metodēm, ko mēs varam darīt šajā mainīgajā situācijā. 2016. Gadā politiķu redzeslokā jau tas kā mainīja šo paradigmu, kā mēs skatāmies uz nākotni politiķi, ar vien vairāk sāk runāt par universālo bāzes ienākumu. Valstis, kas te ir minētas, gan Itālija, gan Skotlande, gan Skotija, Amerika un citas valstis, un tiešām jau šos eksperimentus veic, un pat Āfrikā ir atsevišķas valstis, kas izmanto universālo bāzes ienākumu, noteiktu ienākumu minimumu, ko maksā katram vai nu pilsētas iedzīvotājiem, vai nu konkrētās valsts iedzīvotājiem, bet Somija izgājusi šo eksperimenta ceļu no 2000 iedzīvotājiem, saņem tur dažus simtus eiro, un man nācās runāt ar Somiem, kuri saka, kad pajautā tiem cilvēkiem, kuriem ir darbs, un viņi izlases kārtā vēl saņem arī papildus ienākumu, viņi saka, es negribu būt daļa no eksperimenta, lai gan kopumā eksperimenta būtība ir pārbaudīt, ko cilvēks darīs, ja viņš saņems naudu tādu, kas ļaus viņam sekt šo minimālo dzīves izmakšu sliekšņi, vai viņš strādās mazāk, vai viņš vairāk veltīs laika bērniem savai veselībai, vai viņš strādās nepilnu darba laiku, lai dotu iespējas citiem strādāt un realizēt sevi. Es ieteiktu jums apskatīties šādu nākotnes dienas kārtības projektu, kas ir atvērtais foresights, kur darbojas vairāk nekā 1000 prāti no pasaules, kas mēģina izzināt šo nākotni. Kā jūs redzat, mēs vai ne runājam par attīstības tendencēm un arī par foresight, tas ir vairāk nekā 5 gadu garumā. Tur ļoti daudz skaisti ieskati par to, kas notiks un kā mēs dzīvosim tajā nākotnē, kas mūs visu sagaida. Un šie foresight līmeņi jūs redzat uz ekrāna un paši varat noteikt, kurā līmenī Latvija ir. Vai mēs jau esam piektajā līmenī, kad tiešām ilgtermiņa domāšana ir kļuvusi par normu visā sabiedrībā, ja mēs tikai mēģinām apjaust un mēģinām runāt, bet pagaidām nevis sabiedrības līmenī, bet kaut kur katrā savā virzienā, kurā mēs šobrīd esam ierauti. Man tāds aicinājums ir, ka tiešām domāt vairāk par šo nākotni, lasīt, interesēties, jo palielinot laika horizontu, jūs palielinat savu uztveres spēju. Jūs dzirdat vairāk signālu, kas attiecas tieši uz jums, jo mūsu enerģija plūst tai virzienā, kam mēs pievēršam uzmanību. Te es mēģinu attēlot, kā īsti tad radies jēdziens darbs un kur mēs pat labā neejam. Nu, vēsturiski mēs skatāmies uz šo verdzību, darbs kā verdzība, un tad nāca protestanta darba ētika, ka jūs dzīvē varat panākumus sasniegt tikai ar smagu darbu, augstu pašdisciplīnu. Tad nāca industriālā revolūcija, kad darbs kļuva par nepieciešamību, kad arī Veidenbaums rakstīja šo dziesmu klakstīgi, lai nedzied pie mana loga sērīgi, nu, to mēs visi skolā mācījāmies, kad nācās darbiniekiem izkarot darbu. Stundas no 16 uz 8, kas vēl šobrīd ir norma mūsu sabiedrībā pieaugot intelektuālā darba īpatsvaram. Darbs ļauj mums sevi realizēt, bet vai mēs nākotnē strādāsim vispār, vai mēs vai ne vēlamies radīt šo darbu, varbūt drīzāk mēs vēlamies radīt nodarbošanos, atbildēt uz jautājumu, beidzot, kam cilvēks īsti radīt. Un šī pašizpausme, pašrealizācija ir augstākos vajadzību līmeņu pakāpes, kas varbūt beigās liekas pieļauties, pievērsties jautājumam, kas īsti es esmu, kāpēc es esmu radies šeit un kāda ir mana misija. Man vēlētos vēl daži pēdējie slaidi ir palikuši. Jau Keins 1930. Gadā viņš saprata, ka ar laiku šī tehnoloģiska attīstība mūs novedīs pie situācijas, ka pirmo reizi pēc cilvēka radīšanas mēs saskarsimies ar reālu patstāvīgu problēmu. Kā izmantot savu brīvību, kā aizpildīt brīvo laiku, kuru zinātni uzkrātās zināšanas ir ļāvušas iegūt, lai dzīvotu gudri un saskaņā ar sevi. Daži padomi. Labāk izpratne par darba pasaules attīstības tendencēm, plānojiet dinamisku nākotni, jums būs jāatdzīst dažādi dzīves scenārija, jāapgūst jaunas prasmes un, protams, būs jārīkojas. Ko mēs varētu pateikt saviem bērniem? Ka mums vajadzētu koncentrēties uz spēju nepārtraukti pielāgoties, sadarboties un vissvarīgāk šajo
pārmaiņu laikmetā saglabāt savu galveno identitāti un vērtību izjūtu. Jo sabiedrības centrā ir cilvēks, un labā ziņa ir, ar ko es gribu noslēgt, ka nākotne nav iepriekš noteikta. Nākotnes rezultātus ietekmē mūsu izvēle. Un es ceru, ka mēs pieņemsim gudrus lēmumus un nodzīvosim skaistu, piepildītu dzīvi, kas ļaus mums priecāties par to, ka mēs esam dzimuši šajā laikā un baudīt tās pārmaiņas, kas nāk pār mūsu galvām. Visu labu!